Šī izstāde ir stāsts par 20. Gadsimta 60. Gadu jauno grafisko valodu, kas ir parādīta caur tā laika mākslinieku darbiem dažādās mākslas jomās. Šajā desmitgadē tieši grafika kļūs par galveno izteiksmes līdzekli, ko mākslinieki izmanto arhitektūrā, dekoratīvajā mākslā, interjerā un audumos. Tad bija kā revolūcija pēc 50. Gadiem. Tā ir pilnīgi cita plaknes organizēšanas un telpas organizēšanas dinamika. Tas ir lieli lokāli laukumi, milzīgi krāsu laukumi ar drošu, nemodelētu apjomā, bet iespējams plakanu, grafisku zīmējumu. Tā skaitā tas parādās grāmatā, ilustrācijās, īstenībā visur. Tas ideja līmenis, tas gāja vienā kopsolī, par to ir šī izstāde. Tas gāja kopsolī ar to, kas notika pasaulē. Par to liecina arī izstādes formāts, kas ir veidots ne tikai no informatīviem materiāliem un fotogrāfiem, bet arī reāliem tālaika mākslas paraugiem, kas izstādes apmeklētājiem noteikti būs palikuši atmiņā kā parastas ikdieniškās lietas. Daļu no izstādes darbiem veido arī Marka Rotko centrā esošie eksponāti Pētera Martinsona keramikas darbi, ko mākslinieks ir uzdāvinājis centram. 60. Gadi ir interesanti Rotko centram, jo tomēr tas ir laika posms, kas skar arī Rotko daļradi, tikai citā mākslas medijā, glezniecībā. Izstāde jau ir apceļojusi Ventspils, Tals un Madonas muzejas, un Rotko centrs kļūs par tās noslēguma posmu. Izstādi varēs apskatīt līdz 10. aprīlim. Svetlana Dudarenka, Roberts Kalniņš, Latgales regionālā televīzija.